Labvakar, un esiet sveicināti godājamie skatītāji. Nedēļa izskanējusi, darba nedēļa pagājusi, un mēs varam atskatīties uz to, kas ir noticis, kādas ir bijušas diskusijas galvenās, un arī šodien mēs tā kā tādu kopsavilkumu par visu nedēļas visām tēmām, kas ir bijis svarīgākais, gan par šo bērnu nodevu, gan par to, cik ļoti latvieši lepojās ar savu armiju, kā arī par mūža seno jautājumu, kas neskapēc nav atrisināts, kāpēc nevar ceļa nodevu, jeb ceļa nodokli iekļaut degvielā akcīzē. Par visu to tad raidījumu gaitā ar mani šodien kopā būs žurnālists Guntis Bojārs. Labvakar. Politiķis Imants Parādnieks, kā arī mākslinieks Aivars Vilipsons. Okay. Nu, ko, pirmais temats, Imants, par tavu tēmu, ka tu esi tā kā iniciators visam šim. Pastāsti, ko nozīmē bezbērnu nodevu, un tu teici, tas būs ļoti komplicēti un būs grūti izstāstīt, bet vienkārši saprotam cilvēkam, teiksim kā man, 26 gadi, man tagad būs jāmaksā nodeva, nebūs jāmaksā nodeva. Man nav bērni. Lai sāksim to, kas ko maksā. Pirmkārt, kompleksā tādā skatījumā ir tā, ka saistībā ar iedzīvotāju ienākumu nodokli, kas ir atsevišķi no valsts sociālām obligātām apdrošināšanas iemaksām, viņu ir paredzēts, šo nodokli paredzēts samazināt nākošā gadā pa 1%. Mans priekšlikums bija pārdalīt šo iespējamo samazinājumu un sniedzot lielākus atvieglojumus tiem, kam tas ir nepieciešams, personām ar bērniem un tiem, kam ir zemāks algas. Tā ir viena sadaļa, un šī tāda pārmaiņu rezultātā, tas, kas attiecās uz valsts sociālām apdrošināšanas iemaksām pie tam, ko maksā darba devējs, tātad nevis jūs kā darba ņēmējs, bet darba devēja pusē, samazināt šo likmi visiem pa 0,59%, bet tiem, kuri kvalificētos kā bezbērnu nodevas maksātāji, samazināt tikai pa 0,09. Tātad vispārēji visiem tiktu samazināts, bet tiem, kuriem ir bērni, tiks samazināts vairāk. Tāds ir tas koncepts. Es to nosaucu, nu, ka tā ir bezbērnu nodeva. Vācijā tas saucās Kinderloss, ja, kur starp citu Vācijā maksā pats darba ņēmējs šo daļu. Tātad priekš jums personīgi vai priekš visiem, ja tiktu ieviests, šīs viena sastāvdaļa no visa kompleksā piedāvājuma, tas attiektos uz darba devēju sadaļu. Un ļoti konkrēti pie vidējās algas, kas šobrīd ir valstī apmēram 776 eiro, tas nozīmē, ka darba devējs samaksās vairāk 3,83 eiro par to personu, kura ir no kāda konkrēta vecuma līdz kādam konkrētam vecumam, nu, kvalificējās kā šīs bezbērnu nodevas maksātājs. Iespējams, kad jūs ar 26 gados arī. Nu, teiksim, tā cik gadiem ir paredzēts? Nav nekas paredzēts, tas bija vispār priekšlikums apspriešanai. Jā, bet pēc tā apspriešana, nu, viņi tā diskusija bija milzīga, viņi izvērtās gan. Tā, ka maz jā, Twitterī, Facebookā visi mediji par to rakstīja un izteica viedokļu speciālisti un tiesību sargs pateica, ka tas ir kaut kas absurds un ka īstā nevarētu būt arī tāds raksts bija. Jā, tad interesanti, ka tiesību sargs izsaka viedokli, par kuru pat nav, nu, paspējis papētīt to jautājumu, jo Vācijas konstitucionālā tiesa ir skatījusi šo lietu un viņi atradusi ir argumentus objektīvus, kāpēc tas viņuprāt, nu, ir iespējams, un Vācijā arī šī nodeva, kā es teicu, nosaukuma Kinderloss, viņi ir. Tā kā, nu, es aicinu tiesības ar sevišķi tos cilvēkus, kas ir tiesību sardzē, nu, vismaz paskatīties uz laukumu plašāk. Bet mēs jau šeit ne jau par tiesībām runājam, mēs runājam par principu. Un tas galvenais, nu, tā motivācija, kā es esmu arī teicu, tad padarīt šo nodokļu sistēmu taisnīgāku. Tad, kad saka, vai tas būs taisnīgi, tagad man tur vajadzēs maksāt. Pirmkārt, es saku, nevajadzēs maksāt, to maksā darba devējs nedaudz vairāk, jā, nekā par citu, tas viens. Bet otrs, kur ir netaisnība? Netaisnība ir tad, ja vienādos apstākļos strādājošas sievietes saņemot vienādu algu, viena, piemēram, ir trīs bērniņas laidus pasaulē, un otra izvēlēsies, tā bija viņas brīvi izvēle palikt bez bērniņiem, tad rezultātā pensijas ir pa 10% mazāk tai, kura ir laidus pasaulē bērniņas. Tā ir netaisnība. Jā. Mums ir tas jākompensē, tāpēc viņi nosauc kā solidaritātes nodevu. Ok, labi. Tas ir tavs priekšlikums. Ko saka kungi? Nu, jūs esat bijuši, varbūt, vai neesat bijuši šajā diskusijās iesaistīti un redzējuši no malas, varbūt, to visu. Ko jūs domājat par to visu? Jūs domas? Imants teica, ka būs jāmaksā mazāk. Tā doma tāda, nu, mazliet. Kopā jebkurā mazāk. Gadījumā būs jāmaksā darba devējiem mazāk nekā šobrīd, par visiem. Labi. Ir divas domas. Pirmā doma ir tāda, ka
Idejas, kas pat teikt, ka tas varētu būt atbalstāmi. Nu, ar domu, ka tā ir valsts politika attiecībā uz demogrāfiju un tā tālāk, tas ir labi. Un es pat to tiesību sargu, es pieļauju, uz ko viņš atsaucas, uz diskriminācijām un tā tālāk. Es teiktu, ka tādā mērā valsts var diskriminēt, ja politiski virzīt savas idejas. Tas, kas man tieši Latvijas gadījumā īsti neapmierina, es teiktu, ka tur to taisnību būs diezgan draņķīgi. Tāpēc, ka neaizmirstam, ka Latvijā ļoti daudz bērni dzīvo nepilnās ģimenēs. Ja? Tas nozīmē, dzīvo pie mamām. Un patiesībā, piemēram, tiem tēviem oficiāli tie bērni pat ir. Ja? Un tas nozīmē, ka viņi baudīs šo savā ziņā privilēģiju, tādā ziņā, ka viņi saņems šo lielāko atlaidi, lai gan ar tiem bērniem viņiem īsti vairs nekāda sakara nav, bieži vien. Man konkrēts pašam gadījums. Man ir 10 gadus veca meita, kura juridiski man nepieder, jo viņa ir mana sievas meita. Kurai tēvs ir devies lielajā pasaulē, un kurš juridiski viņa pieder viņam. Jā, un man nav ar to nekāda sakara. Protams, es varu tagad, kā saka, pēc Imanta priekšlikuma steikšas iet uz tiesu un tā tālāk. Un man nebūtu nekādas, es labprāt viņu adoptētu, bet es zinu, cik tas ir garš un laikietilpīgs process. Un es esmu izvērtējis, ka ne jau no tā vai juridiski viņa būs mana vai nebūs, viņa mani mazāk vai vairāk mīlēs. Tā kā, vai es viņu mazāk vai vairāk mīlēšu. Tas ir man pašam svarīgi. Bet no juridiskā viedokļa es tev bezbērnu nodokli maksāšu. Ja? Un es teicu, ka es būtu negodīgākā situācijā nekā tas kaut kur klīstošais tēvs, kurš tagad būs pelnījis atlaidi, tāpēc ka viņš kaut kādā ir. Piekrītu. Jā, no šāda cilvēciskā viedokļa pilnīgi piekrītu. Un iespējams, ka te ir jāmeklē kāds risinājums. Es neesmu sagatavojis konceptu, kurš būtu aptvērtu visus gadījumus. Šī tikai ideja radīt. Jā. Pie tam, es saku, viņš bija kā viena neliela sastāvdaļa no kompleksā risinājuma. Par to mēs šobrīd nerunājam un mēdī. Mēs sundā neiekļautās. Un mēdī arī to neuzskatīja par nepieciešamu nu, plašāk apskatīt, bet tikai izrauja no konteksta. Protams, ka tad tas izskatās savādāk. Bet kaut vai tas, kad tas neatiecās tieši uz darba ņēmēju algas lielumu, bet uz darba devēju. Jo mēs taču zinām, ka darba devēji citreiz nu, skatās, ko ņem darbā, ja viņam izvēlu, viņš labāk ņem cilvēku bez bērniem, tāpēc, kad viņš zina, ka uz viņu vairāk var paļauties, ja tā var teikt. Bērni mēdz slimot. Un tanī brīdī darba devējam tās ir nērtības. Un tas, kā Gunts teica, tā ir valsts politika, kas pasaka, mēs vismaz nu, speram kādu solīt pret tiem, dodam kādas lielākas iespējas vai šī gadījumā atlaidz. Bet Gunts stāstītais gadījums ir ļoti labs piemērs, manuprāt, lai vērtētu, kā nu, risināt šo jautājumu. Protams, ka viss labākais būtu tā, ka tu teici sakārt. Bet es teiktu, ka arī, protams, ka to tiesisko situāciju, bet nu, tu zini, kāda mums Latvijā situācija tiesām. Bet varbūt mēs padomājam, kā mēs sakārtojam to, lai to tiesiski var atrisināt vienkāršāk. Iespējams, tad ir okay. Tas mēs parādām. Tajā, redzi, par tiem pensiju jautājumiem arī, ja kāds man pasaka, ka, nu, ja tev būs vairāk bērni, tev būs lielāka pensija. Idejiski man dar. Nu, restīvi arī jautājums, nu, man patīk varbūt šāda ideja, bet man viņa nedar konkrētajā gadījumā. Jāskatās nevis. Labi, mums te bija ideja, mums bija viens piemērs. Nevar. Ko tu saki par visu šo? Tu tagad noklausījies, tev visu citī klausījies, domāji. Nu, baigi lēni tu... pielec, bet es vienkārši saprotu to, ka ja tu vārties pa gultu, necelies no rīta un nesmērē maizītes un nevid bērnu uz bērnudārs, tad tev ir par to kaut kādu nu, jāmaksā. Nu, šīnī gadījumā darba devēs. Ja? Solidaritātes nodeva. Jā, nu, vienkārši tu vārtīsies pa gulti, es iešu šitādā laikā, vedīšu tos sīkos uz bērntārs. Perkē, ja? Tad to arī maksā par to. Par labsajūtu, ja? Par labsajūtu. Tie bērni netrūcē. Jā, tu maksā par labsajūtu, tu maksā papildošanu par kaut kādiem kanāliem, jo tur trīs kanāliem nepietiek, vai ne? To gultu vārtītos. Tā kā nu, ja gribi sēt, tad maksā. Ideja skaidra, labi, ideja laba un jātiek galā ar visiem kaut kādām plaisiņām, caurumiņiem, dažādiem piemēriem. Jā, izņēm gadījumiem. Ko saka tev kolēģi saimā pārējie 99 par šo visu? Nu, jāsaka, ka laikam kaut kā nebija gatavs, kad šī kompleksā risinājuma viena neliela sadaļa tiks izcelta absolūtā priekšplānā, jo tas mans piedāvājums bija turpmāk noteikt neapliekamo minimumu pēc objektīviem kritērijiem. Pirmkārt, viņi diferencēt, šobrīd viņš ir 75 eiro, katrs
kas mēs esam darba ņēmēji vai saņemam darba samaksu, mums 75 eiro netiek aplikti ar iedzīvotāju ienākumu nodokli. Un šis apjoms, vai tie 75 vai agrāk bija vairāk, tad vien brīd pavisam mazāk, ir atkarīgs no tā, no politiskās gribas un no tā sautām budžeta iespējām. Mans priekšlikums bija paņemt konkrētu objektīvu ciparu, lielumu, ka šobrīd ir minimālais ienākuma līmenis, tas ir 129 eiro, un to turpmāk noteikt kā neapliekamo minimumu. Ja mainās ekonomiskā situācija, minimālais ienākuma līmenis palielinās, arī neapliekamais minimums palielinās. Un viņu piemērot līdz kādai algas slieksnim, pēc tam samazināt, nu tāpēc, ka neapliekamais minimums būtu jāpiemēro tikai tiem, kuriem tiešām tās algas ir salīdzinoši mazas. Nu, tas bija tas galvenais koncepts, pie kā vēl bija atvieglojums par apgādību esošiem bērniem, kurš arī ir jāpalielina. Bet, Imant, kāpēc negribi, jā. Labi, ja tu gribi, kā saka, stimulēt šo, lai sabiedrība vairāk laist pasaulē bērns, kāpēc tu negribi darīt tā, nu tad... Lai tas nodoklis ir, nezinu, paliek, nu, tas 1%, ko taisās tagad laist lejā, ir vairāk naudas, niedod bērnu pabalstos vairāk naudas, patiešo tam, kuram ir tas bērns. Jā, tur tā lieta, ka tās ir divas dažādas sistēmas. Viens ir sociāla apdrošināšana, un otrs ir iedzīvotā ienākuma nodoklis. Tas, ko mēs tagad, ko es minēju par šiem atvieglojumiem, un kas ir kā atbalsts, ir tieši ģimenēm ar bērniem. Un tas pat nav jautājums par to, nu, kā tu saki, lai tagad gribu, lai laiž vairāk bērns pasaulē. Cilvēki, kuri izvēlas par labu bērnam, viņam tie ienākumi pie vienādām algām, nu, protams, kad uz mājsaimniecības loceklis samazinās, tāpēc viņam šis atvieglojums ir vajadzīgs, kas attiecās uz sociālo apdrošināšanu sistēmu, tad ir nepietiekoši šis iemaksas no valsts puses, nu, parasti māmiņām, kuras pavada kādu laiku, gadu, pusotru kopā ar bērnu, tādējādi viņas pensijas uzkrājums ir, nu, veidojās mazāks nekā tā, kura izvēlās, jā. Nelaist pasaulē bērns. Un rezultātā, iedomājieties, kas sanāk, tad sieviete, sasniedzot pensijas vecumu, tā ar trīs bērniem pieņemsim saņem 11 mēnešus pensiju. Iepratīm tai, kur saņem 12 mēnešus. Nu, tas ir nav taisnīgi. Piekrītu. Par vārdu diferencēšanu. Šo vārdu izmanto ne tikai šajā reizē, kā tu saka arī, jo tā ideja un doma ir laba. Man arī personīgi tā patīk, un to neizmanto ne tikai šajā gadījumā. Tu izmanto arī par tiem pašiem sodiem runājot, par ko arī citiem nodokļiem, ar auto saistītām lietām, par auto arī mēs vēl parunāsim. Un ļoti bieži piemin Skandināvijas piemērus, kā tur tas darbojās un tur tas funkcionē. Somijā turpat ir no bet vai mūsu apstākļos pie mums mēs varam izmantot to diferencēto nodokli? Nu, daudzās jomās. Nu, tu būtu gatavs maksāt vairāk, teiksim. Tu pilni vairāk, tu esi gatavs maksāt. Domā par progresīvo iedzīvotāju nodokli. Jā, tā, jā. Tā mēs. Nē, nu, tikpat labi, tie varētu arī būt jautājums par sodiem, jo, kā tu zini, Somijā, ja rajonēns pārkāp, tu izmanto, noteikums tu izmanto daudzās ir, sfērās. Sots, ja, nekā. Tu izmanto daudzās sfērās, nezinu. Nu, Latvijā tas var darboties, funkcionēt. 28. Eiropas Savienības valstīs ir progresīvā iedzīvotāja ienākuma nodokļa sistēma. Nu, tās ir vecās Eiropas Savienības valstis. Es domāju, ka arī mēs līdz tam kādā brīdī nonāksim. Bet tas, ko pieminēja Guntis par šo soda diferencēšanu, manuprāt, tas arī būtu taisnīgi tikai. Nu, nevelti Somija pie tā ir nonākusi. Nu, ja cilvēkam ir ienākumi vieni, tad viņš pārkāpjot... Bet pārkāpums ir viens tas pats? Jā. Un neviens neskāpēc neuzskata to par diskrimināciju. Tāpēc, ka citādāk vienam tie, nezinu, 50 eiro par pārkāpumu ir ārprātīgā summa, otrs var atļauties pārkāpt un maksāt tik 50 eiro, kā pienākās. Mm-hmm. Nu, kaut katru reizi. Tāpēc, manuprāt, šāda diferencēšana vienā vai otrā gadījumā ir jā, nu, iespējams, man liekas, jo, piemēram, ja mēs runājam par uzņēmēju, par sodiem uzņēmējiem, piemēram, administratīviem arī var pateikt, ka, piemēram, 250 kāds eiro sods, piemēram, mazu uzņēmēju var nogalināt. Vai maksimai. Un otrs variants ir Ganbē, ja, kur 250 viņiem tāds dzeram naudas variants. Iespējams. Vēver, tev vajag... Kāpēc tik ļoti emocionāli uztver to visu? Ļautājs ir māksliniekam. Mākslinieki ir emocionāli cilvēki. Politiķi un žurnālisti tomēr abstrahējās un tā viss. Bet kāpēc emocionāli tik ļoti asi uztver to visu? Tu tāds mierīgs esi, bet nu, kāpēc tik asi uztver to visu? Vienmēr mierīgs. Tas ir šķietams tāds. Tu iekšā vāries, jā? Jā, nu es pilnīgi jā, boilings. Bet es pagājušais jau, kad es biju, nu, biju par mašīnām bija par autobraukšanu kaut kādu tur ātrumu pārsniegšanu kaut kādu tur
Un vienkārši es nesaprotu, ka toreiz es teicu, nevajag pārsniegt, vienkārši tu normāli. Un ja nē, tad nodzēri pirkstu, miers, neviens nepārsniegs. Un tur tā, labi, ja tu vairāk saņem, tev divas pirkstus nodzēri. O jā, atkarībā no ienākuma. Jā. Es tagad atcerējos runāt par uzņēmējiem, ir, man liekas, konkurences jomā kaut kādi sodi, kas tiek diferencēti atkarībā no apgrozījuma. Tur ir noteikts procents, konkrēts procents, ka, ja tu izdarīsi to, tad tev būs procents no apgrozījuma. Līdz ar to, jo lielāks apgrozījums, jo lielāks tev arī sanāk tas soda apmērs. Tātad kaut kādās jomās jā, Latvijā jau tas strādā, ka, ja tev ir vairāk, tad maksā vairāk. Ja? Tad tos trīs pirkstus vajag jācirst. Ja? Tu var būt gatavs, teiksim, Tu gan tiesa. Pārdod savu mākslas darbu. Maksā vienu summu nodokļos un pēc kādiem izmaiņām diferencēs, tev būtu jāmaksā vairāk. Tev būtu sašutums, tev būtu tāds, kāpēc? Tas nav godīgi pret mani. Nē, es neko neteiktu. Tī nav cilvēciskā. Būtu ok, bet rūgtums tu paliktu. Ja? Tas bija arī jautājums, jā, punkts. Tāpēc arī pagaidām, kamēr sabiedrības izpratne nav tāda, ka tas ir taisnīgi attiecībā pret tiem, kuriem vairāk vajag. Tāpēc mēs pagaidām esam pie šādas plakanas sistēmas, bet ar šo neapliekamo minimumu un atvieglojumiem par bērniem mēs šo progresivitāti ieviešam. Tam, kam vairāk vajag, ja ir trīs bērni, tad skaidrs, ka mums ir jāatstāj lielāka algas daļa neapliekama ar nodokli, tāpēc, ka par katru bērnu tomēr ir jārūpējās protams, pienācīgi. Sākot ar burniņu, vienīgi tas, ko šajā visā, protams, ir tā liberālā politika, kas, piemēram, šādu sistēmu neaizstāv. Ja, jo tur biezie, saņem ir biezie un tā tālāk, un biezos nevajag īpaši aiztikt. Un kur ir tā liela atšķirība starp Skandināviju, ko mēs minam, un Zviedriju un Somiju, ka viņiem tās naudas, ko pārdalīt, ir krietni vairāk. Un tad viņi var taisīt šādas jau sociāli taisnīgos modeļus un tā tur bīdīt. Tas, ko mūsu politiķi visbiežāk saka, kā argumentu pret šim visam, ir tas, ka mums to biezo. Ir ļoti maz, ja? Vismaz oficiāli. Un lai viņi labāk tad, kā saka, neatņemt viņiem, lai viņi nāk un kļūst vairāk, un tad kaut kad mēs viņus pašķērēsim, ja? Tas ir tas pretarguments mūžīgi. Jā, nodokļi ir laba lieta, nodokļi ir jāmaksā. Bet kāpēc Latvijā cilvēki negrib maksāt nodokļus? Kāpēc maksāt nodokļus? Bet negrib maksāt. Bet kurā valstī grib maksāt nodokļus? Visi priecātos, ja nevajadzētu maksāt nekādus nodokļus un saņemt tikai pakalpojumus. Man personīgi šķiet, ka mums tā maksāšana ir tāda vairāk caur zobiem nekā citās valstīs. Manuprāt, tas galvenais ir tieši šī netaisnības sajūta. Un tā netaisnības sajūta var izpausties dažādi. Tā skaitā, vai valsts pārvalde, pietiekoši korekti un liederīgi izlieto tos līdzekļus, ko samaksā valsts kasē. Un tas, manuprāt, ir svarīgākais. Tad, kad cilvēki redz, mēs viņš redzam, ka ir situācijas, ka cilvēki ir konkrētam gadījumam, kad nelaime notikusi vai vajadzīgs atbalsts, viņi zina, kam viņi to naudu dod, milzīgā ātrumā un ar lielu prieku to izdara. Tanī brīdī, kad redzēs, kad valsts pārvalde strādā efektīvi, liederīgi, kopīgās interesēs maksimāli. Arī šobrīd to dara, bet tas laikam tā robežšķirtne vēl, ka cilvēki to pieņem kā pārsnieguši par un pret vairāk par, tad tā vēl laikam nav sasniegt. Tas ir tas, pie kā ir jāstrādā. Jā. Aivar, tavuprāt, kāpēc? Pilnīgi piekrīt Imant. Gunti, ko piebilst? Jā, es arī varu teikt, ka tas ir, man liekas, tur ir, protams, divi. Tas viens ir, ko Imants teica, tā ir uzticība valsts pārvaldē, ka es uzticos, kā viņi pārdala man resursus un lojalitāte. Un kuram ar to lojalitāti pret to valsti ir švakāk. To var ļoti labi redzēt arī attiecībā uz nodokļu nomaksu. Otrs, visur, kur tiem nodokļi, tur ir jābūt arī tam pātagas efektam. Ja? Tas, ka tu zini, ka ja tu nemaksās, tad kādu dienu atnāks pēc tevis pakaļ. Un sabalansējot šīs divas lietas, tā vēlme pieaug. Ja? Un ja tu zini, ka tev neviens neatnāks pakaļ un kad visi tā dara, tad es arī, jā. Tas ir tāds bari instinkts, bet es domāju, ka vismaz pēdējā laikā, ko es redzu šajās visās nodokļu lietās un tā tālāk, tā pātek sāk strādāt labāk, jā, un uzņēmējs sāk tomēr baidīties un pierauties. Lai gan savā raidījumā aizliegtais paņēmiens, tas mums drīz atkal būs, kur tie nodokļi spjauj virsū tiem nodokļiem. Jā, jā. Es noteikti tam nocēšu tajā brīdī, kad man nezinīs, valsts viņiem dienesti par to, ka neesmu samaksājis pār 10 eiro, bet viņi zvanīs, piemēram, Sijā Dominiks, kur valstī parādāja nemaldos 60 miljonus. Es šādiem
Bet viss sāksies ar to, ka tu samaksās tos pārdesmit eiro un samaksās tas Dominiks, jo nav mēs un viņi. Un tad mēs sakam, nu mēs varam nemaksāt, lai tie biezie maksā, mm-hmm. ja? Vai lai tie politiķi samaksā. Vai es teiktu, sākam ar sevi, jo arī tie pārdesmit eiro, tu demonstrē savu attieksmi pret valsti. Ja? Un, nu, un kad tev tas valsts ieņem dienas piezvanītas, nozīmē, ka viņi redz. Un viņi aiziet arī pie tā Dominiks. Ja? Un es teiktu, ka tev arī tie pārdesmit eiro ir jāsamaksā. Es arī samaksāju. Lika punktu, laižam tālāk. Nākamais temats par situāciju Ukrainā, Krievijā. Un tad ik pa laikam tad zināmi ierēģi un speciālisti izsaka savu viedokli. Tad bijušais NATO vadītājs Rasmusens, Andress Fox Rasmusens izteicies, ka Krievija varētu sarīkot hibrīdu karu Baltijas valstīs, lai pārbaudītu NATO savstarpējās aizsardzības vienošanos. Būtībā NATO vienotība, to varētu tā teikt. Kas, manuprāt, jau kaut kādā ziņā notiek, tā kā tās pārbaudes jau notiek. Nu, Ukrainā šeit. Tad taustīšanās situācijas ziņā. Nu, ko jūs domājat par šo te viņu izteikumu? Kuntis sāks. Tāpēc es... Kuntis jau pirms ētera teica, cik tas ir oficiāli. Es domāju, ka tas ir oficiāli. Ko tas hibrīdu karas nozīmē šajā Rasmusena kontekstā? Es nezinu. Ko tas nozīmē hibrīdu karas? Labs jautājums, to es arī nesapratu, ko tas nozīmē. Kad es nāk zaļie cilvēki, bet tā doma ir atjaunot Krievu starpā tieši. Man nojaut. Nu jā, es teiktu, man arī daudz cilvēku ir tā jautājuši, kad tā Krievija iebruks īsti tajā Latvijā un kad tad kaut kas sāksies vai kad tā būs, es saku, kad būs, tad būs jāiet karot. Nē, es uzskatu, ka šobrīd tās ziņas, un te arī, protams, mediji vēl klaukā to sensacionālākos virsrakstus un no katra citāta. Tāpat kā iepriekšējā gadījumā. Tāpat kā iepriekš, un tā ir, mediji tā dara, ja, un sevišķi, ja viņiem iedod, kā saka, viela, kas ir karš, nu tur visu laiku, nu tur ir nošauts, nenošauts, būs karš, nebūs karš, nu tas vārds karš figurē virsrakstos, tāpēc, ka tas ir ļoti labs vārds, ar ko pirkt cilvēks. Ja runā tā, nu es nevaru teikt, vai tur nekaros vai karos, es varu tā iedomāties. Nu, man šķiet, ka patiesībā es īsti neticu, ka Krievija līdīs iekšā NATO teritorijā. Nu, neticu. Gunda, neviens neticēja, kad būs otrais pasaules karš tādā mērogā un viss notikās. Tas, ko Krievi šobrīd dara, viņi tiešām taustās Ukrainā un skatīsies, cik... Tā ir taustīšanās tavuprāt? Protams. Nu, tas ir sākums. Nu, jautājums, cik tālu ies un cik tālu Eiropas Savienība būs vienota un sadarbosies arī ar Amerikas Savienātajām valstīm. Mm-hmm. Bet tas, kas šobrīd noris Latvijā, un tas bija sākotnēji Ukrainā, tas ir informatīvais karš. Mm-hmm. Šajā informatīvā karā mums ir jāiegulda līdzekļi, labāk ieguldīt tagad lielākus līdzekļus un lielus līdzekļus, tāpēc, kad vienmēr tas izmaksās lēktāk nekā jau faktiskā kara darbība vienalga vai tā hibrīda kara veidā vai jau pēc tam jau pārauga tiešā kara darbība. Mm-hmm. Viens tas, ko tu, Gunds, teici, ka žurnālisti to izmanto arī, nu, ka, lai spēlētu šeit, nu, lai arī pelnītu naudu ar vārdu karš. Bet viens ir raksti mēdījos, otrs ir kaut kāds reālās darbības. Piemēram, vakardien NATO valsts aizsardzības ministri vienojās par štābu izveidošanu. Tas būs sešās Austrum Eiropas valstīs, Latvija tajā skaitā. Un tā kā notiek jau arī reāla darbība, notiek tāda gatavošanās procesa. Nu, nav tā, ka tiek atspoguļot tikai karš, bet kaut kas jau ir tiek darīts. Grib mieru gatavies karā. Nu kā, bet, nu, tas ir, nē, nu, bet tas ir saucamais, tā saucamā militarizēšanās. Nu, mēs atceramies, labi, es tajā laikā biju vēl maziņš vai nebiju ne mazam, bet taču gāja tā saucamā militārā sacensības ar Padomju Savienību un ASV. Viens izveidoja tādas atombumbas, otrs raķešu un tā tālāk. Nu, savā starpā viņi nepakaroja nevienu dienu. Ja, nu, ja mēs runājam tā, bet tā militārā sacensība skaidrs, ka viņi iet tagad Krievijas pusē, un NATO arī, protams, meklē savas kaut kādas, gan rāda, ko viņi spēja, gan arī dod signālus Krievijai, ka mēs jau to dod signālus mums,
ka lai mēs jūtamies mazliet drošāk, jā, pie robežas. Tā kā es domāju, nu tas, ka rīkojas, nu, tas vēl nenozīmē, ja laukā ir izvest lielgabals, ka tam obligāts jāšau ir. Nu. Mhm, būtu vienkārši eksponēts. Ko tu vēl domā par šo visu? Es vienkārši domāju, ka man žēl ir, ka nu, tā lielā spēle notiek nu, pavisam kaut kādās citās sfērās, bet cieši jau vienkārši cilvēks, ja, kuram tur uzspridzina māja. Tur, man to žēl ir, bet tas ir, nu, man liekas, ka to... Bet karā vienmēr tā ir, diemžēl. Vismā pasaule diezgan ilgi dzīvojusi ir tādā, nu, tiksim, nosacītā mierā, jo pasaules vēsture rāda, ka nu, tāda kara darbības ir bijušas vienmēr un visur. Protams, ka mēs visi vēlamies mieru, bet, kā es jau teicu, nu, ja gribi mieru, gatavojies karam. Mm-hmm. Tas, ka mums ir jābūt pārliecinātiem, ka gadījumā, un pretiniekiem ir jāzina, ka gadījumā, ja viņi spersies šeit un bāzīsies, nu tad dabūs pa degunu. Nu, tas ir pašsaprotami. Tieši tāpēc arī šīs darbības ir veikts. Jā, paldies. Aiziem reklāmas pauzītē. Paskai pirmā daļa ļoti ātri. Otrajā daļā parunāsim, ar ko tad lepojas latvieši un par ceļa nodokli. Un vai tas tiks iekļauts arī degvielā, tā kā kopā akcīzē. Tas viss pēc reklāmas pauzes skatītāji. Labvakar vēlreiz skatītājs, esmu atpakaļ no reklāmas pauzītes un turpinam pirmās daļas iesākto tēmu. Vēl nedaudz, ko ir teicis bijušais NATO ģenerālsekretārs Andris Fox Rasmussens par to, ka Krievija varētu sarīkot hibrīdu karu Baltijas valstīs, pārbaudot tā kā NATO vienotību un cik vienota vispār ir Eiropa. Un otra lieta, ko viņš uzsver arī, ka Krievija vēlās atjaunot tādu sakāt savu lielvaru. Un tas ir otrs viņa tā kā arguments, ko viņš saka. Ziņas ir daudz. Kā cilvēkiem uztver šīs ziņas? Lasot. Nu, cilvēki lasa ziņas, skatās ziņas. Un tas ir katru dienu. Nu, manuprāt, vienkārši vērtēt visas kopsakarībās. Un, ja iepriekš pārunātā tēma bija tāda, ka cilvēki izrauja kaut ko no konteksta un par to spriež, tad tas jau nav kaut kāds izņēmu gadījums. Diemžēl, nu, pamatā tā arī notiek. Un arī šo ziņu vajag skatīt nu, kopējā kontekstā. Bet kopējais konteksts kāds izskatās? Ja Putins savulaik ir pateicis, ka PSRS sabrukums bija pati lielākā ģeopolitiskā katastrofa, nu, tad nav pamata apšaubīt to, ko saka Rasmussens. Vienīgais, nu, cik viņš to pamatoti pasaka, vai ir kaut kādi jauni, papildus informāciju bez tā, ko mēs redzam, kas notiek Ukrainā, bez doktrīnām, kas ir tā vai citādi parādījušās publiskajā telpā, vai ir vēl kaut kāda arī slepenāka informācija, vai viņam nu, vajadzētu būt starmeša gaismā. Mēs to nezinām, bet noteikti tas ir vēl viens signāls, lai mēs vērtētu. Vēlreiz es aicinu katru informāciju vērtēt plašāk, nevis uzticēties kā absolūtai, vienalga, lai kas to arī sniegtu. Mm-hmm. Nu, tas, ko es teiktu, katram cilvēkam es aicinātu vispirms izlasīt tālāk, kas ir zem šī virsraksta, jo daudz šobrīd ir sevišķi, es domāju, jautājums par Ukrainu un Krieviju un visu šo te kokteili, kas šobrīd notiek šī visa sakarā ap mums. Cilvēki, es domāju, ka jau sākās tas etaps, kad mēs esam noguruši no šīm ziņām par Ukrainu. Ja, un tas ir normāli cilvēks. Pierod jau. Pierod, no, kā saka, viņam tas apnīk. Norma. Neinteresē, nekas nemainās un tā tālāk. Un tad viņam iestājas tāds, nu, tāds dzīvā vienaldzība par to. Un tad vienīgais, nu, ko tad viņš spēja izlasīt, pabaksa tos virsrakstus. Nu, vispār jau par tā lietotāji. Cilvēki, viņi lielākoties pabaks tikai virsrakstus, nu, kā saka, paskatās virsrakstus, neviens tas ziņās iekšā, kā saka, neiet. Ja, un tāpēc portāli pat bieži vien taisa ja tādus, laiks izlasīt, tādus jā, interesantus virsrakstus. Nu, lūdzu, nu, paskaties, kas tajā ziņā ir rakstīts. Ja? Un tāpēc, nu, ja es teiktu tā, ja cilvēki tiešām, pirmais solīts tomēr ir izlasīt, ko tad tas Rasmussens īsti domā. Ja? Un tad tur tālāk, un tur ir apakšā teksts arī. Un jā, jā. Un tā vēl labāk ņem pirmavotu, jo parasti tur ir plašāk. Jā.
Jā, nu es ideāli, protams, ja mūsu Latvijas iedzīvotāji 98% lasītu katru dienu Daily Telegraph, es būtu laimīgs, ja, bet nu, tā nav. Aivar, tevprāt, nu, kā to visu, kā uztaču izziņu? Man liekas, ka ir nu, jāizlasa, nu, jāskatās abas puses, un tad vienkārši, jo nu, katrai ir sava nostāja, bet un katrai ir sava taisnība. Un mēģināt kaut kā sevi atrast to īsto. Nu, pieņem tikai, ka tas ir labs un tas ir slikts. Nu, tā trūla. Nav jau tikai melns vai balts. Bet es vakaru, es neatceros, man liekas, tā bija kaut vēl kāda diskusija. Tur bija viens nu, labs secinājums, ka tie, kas to pozīciju ir pieņēmuši, nu, kurā pusē tad viņi īsti ir, nu, viena ir Krieva pusē, un otra tad ir tajā, nu, var teikt, rietumu, kur ir iekšā Eiropas vienība, amerikāņi un tā tālāk. Ja? Un tajā brīdī, kad tu to pozīciju pieņem, nu, piemēram, vai tu esi nu, pa to Krieviju vai nu, tu pa tiem rietumiem, tad tu patiesībā to otru viedokli īstenībā vairs negribi dzirdēt. Un tu esi pieņems, ka tas Putins ir sliktais zēns, ja? Viņš ir sliktais, tu zini, ko viņš pateiks, un tu drīzāk, nu, kā saka, tad jau es neinteresē, ko tie Krievi īsti grib, viņi ir slikti, visi cauri. Nu jā, tas ir tā, tu novienkāršo priekšējus, jā. Tu paliec mierīgs, tu var sakot, tas ir tā, un tev vairs neinteresē, ko saka tu otra puse, ja? Un, nu jā. Tu vairs neskaties, ja tu esi vienā trančēs pusē, tu vairs neskaties, kādā formās tie otrā, un ko viņi tur domā, tu vienkārši jau šauja. Nu jā, tas vienkārši ir vieglāk. Tas vieglākais jā. Ceļš izvēlēs, kurā pusē tu gribi būt. Un... Tad, kad ir fronti, tad nav. Bet, nav. Par tām pusēm parunāju. Nu, ir sports ir sports, bet ļoti bieži sporta jauc arī politiku. Un nedaudz ar šo tēmu sasaistot īstpirms raidījumu, pārlapojot Facebook sociālo tīklu, atradu tādu lietu, kā nu, KHL oficiāla mājaslapā ir atrodama šādas fotogrāfijas. Viņas ir pirms 3 stundām ieliktas. Daudz un dažādas. Un kā jūs uz šo tagad skatāties? Nu, sports? Kas tagad ir? Šiepšievs ir? Vispār esam pārsteigts, ka KHL mājaslapa, ne, tas, ka KHL ir impērisks projekts, tas ir skaidrs, bet KHL mājaslapā vēl Ukrainas kara kontekstā tiek ievietot šādas bildes, tas ir visai savdabīgi. Kaut gan Krievijas šie te masu apziņas manipulācijas līdzekļi. Parādi atpakaļ, tur bija kaut kas pie Beretīts, viņam bija, man liekas, Ukrainas ģerboņa, tas simbols. Nē, nav tas. Nu, re, kur ir Krievijas karogs viņam pie kur krūtī. Nē, nu skaidrs, nu kā, ja būtu normāla nezinu. Situācija, tad nu, katrs valsts patriots lepojas ar savu armijas kareivi, ja, bet šī jau nav normāls šodien situācija. Krievija karo ar Ukrainu. Mm-hmm. Tas ir fakts. Nu, tā ir tāda nu, spekulācija. Kā to iztulkot? Visi zina, kāda ir situācija, cik tā situācija ir kutlīga, cik viņa ir jūtīga. Nu, tur uz vienu ja rītā tās bildes vēl būs, tad domāju, ka viņas tur tad paliks uz ilgu laiku. Bet es nezinu, man šķiet, ka tas ir kaut kāds... man šķiet, ka tā ir... Nu, viens variants, tā ir iespējams kaut kāda tiešām provokācija. Nu, tādā ziņā signāls, kas, ko varbūt, es nezinu, kāds tur KHL aktīvists ir ielicis. Es nezinu, kas ir tas Antons Jepševs. Varbūt tas ir kaut kāds hokejs pārģērbs jā, tur kaujiniekā. Nē, es nezinu. Es, nu, kādā ziņā viņš nav super hokejs tajā KHL līgā, jo tad, man liekas, es viņu zinātu. Mm-hmm. Bet, Radulovs kaut kāds. Bet, ja tu jau liekas, ka Guns var pateica pārģērbs kaujiniekā, ja? Tad mēs jau uzreiz to skatām tieši no šīta konteksta, protams, kur mēs tikko pārunājām. Nav pārprotams. Es nezinu, es, protams, pa KHL brīnos, jo skaidrs, ka viņi, kā tu teici, ir, jā, viņi ir nu, Krievijas varas nu, tiešā Aplūk. Veidā nu, atbalstīts. Nu, finansēts, nu, tur ir dažādas schēmas, kā viņš ir finansēts, bet katrā ziņā viņam ir, kā Krievs saka, dabro. Ja? Un, bet nu, līdz šim viņi ir centušies šo politisko līniju distancēties. Ja? Un, ja mēs atceramies, ka arī tur bija starpgadījums ar latviešu tom svastikām vai kaut ko tamlīdzīgu, kur tur uzreiz norāva nos. Nu, to, nu, tā kā, es nezinu, man liekas, ka tur ir... Nu, nezinu. Mm-hmm. Ļoti nā, es droši, ka tāds... piemērs. Ļoti vispār jāsaka, ka viņš būs jāpapēt, tāpēc, ka priekš manas tas ir milzīgs pārsteigums. Nu, man atsīja pārsteigums. Tāpēc, tieši tāpēc viņa iekļāva un zem šīs tēmas palika. Nu, Aivar, kā tu komentētu? Tu kā mākslinieks sagalājas tev jautājuši. Nē, es vienkārši tad bija doma. Cits doma. Ne sporta, ne mākslu, piemēram, manā uztverē. Nu, nav ieteicams kaut kā.
Tev var būt sava nostāja, bet jauk to iekšā politika, sportā, mākslā, tas nav mans. Nu, varbūt, ka tas ir, daudziem tas ir ok, bet nu, es pieņemsim, to nesaprotu. Nē, nu, ja tā ir piemēram, es nezinu, tur līgas, nu, ja piemēram, es nezinu, es saku, tikpat labi tiešām ir kaut kāds KHL mājaslaps administrators, kurš izdomājas, tu vai es ieliku šitādi. Otrs variants, ja tā ir KHL oficiālā pozīcija par to, ka nu, mēs tagad šitā daram, ja? Nu, tad ir jautājums, vai tam Dinamo tur ir vēl vērts spēlēt tās pēdējās spēles. Jā, es saprastu visu to, ja tas būtu kaut kādā... Nu... Necilā mājaslapā, kas nav oficiālā, bet tas oficiāls konts un mēs apsēdies. Es skatos uz tam kontam bildu. Ir 108,000 sekotāji. Skatos bildu un nespēju noticēt. Sākumā domāju, ka nu, tā, jā, kaut kādā tur fake profilā. Mm-hmm. Jā, nu fake profilā, viltotajā profilā. Nu labi, interesanti, es nezinu, kāds būs. Es pieļauju, ka noteikti par šo būs kaut kāds raksts un ka tas tiks papētīts sīkāk. Kāpēc tā un kas kaut kā. Ejam tālāk un nākamā tēma arī par armiju, bet par Latvijas armiju. Un tad aizsardzības ministri ir pasūtījis pētījumu centram SKDS, lai veiktu aptaujā iedzīvotājiem, vai mēs lepojamies ar savu armiju. Un 70% Latvijas iedzīvotāji lepojas Latvijas karavīriem. Nu, jautājums, varētu... kāpēc ne 90 vai 100? Nu, man, kas ir tie 30? Pateikt, nelapojās? Pētījumu. Nu, es ne... un, nu, pētījumā apakšā izlazīsim rakstu līdz galam. Nu, kāpēc, lai mēs nelapotos? Nu, labi, tur ir man taisnība. Kur tie 30%? Ko viņi kas dar? Ir tie 30? Varbūt viņi gan drīz lepojas. A, varbūt. Bet tad tiešām jāizlasa visi raksts, kāpēc tā ieteikuma, kas tad tur vēl ir teikts par to. Tur bija 37. Nu, redz, aptaujāts ir jā. Vairāk kā 1000 pastāvīgi iedzīvotāji, kas ir normāli pie šādas aptaujas. Nu, tur nav pateikts, ko tie 30% domā, bet nu, mēs zinām, ka ne visi nu, redz, te mēs varam arī pateikt, ka informācija neprecīzi tiek pasniegta. Ja, ka piemēram 70% ir domāti, ka lepojas, bet tiešām kur tie 30%? Vai viņi nemaz nelepojas, vai viņi lepotos pie kaut kādiem nosacījumiem? Nu, tur ir jautājums ja, par to precizitāti. Es nezinu, man liekas, ka tas tā... Tas ir pavisam normāli lepoties ar savu armiju, savas valsts armiju. Jūs paši lepojaties Latvijas armiju? Es lepojos pat tik tālu, kad mans vidējais dēls pirms 3 nedēļām ir devies Latvijas armijā un tagad ir bāzē Alūksnē un iztur pārbaudījums. Divi mežā vismaz viņam tur ir. Mani ģimene ļoti personīgi lepojās ar Latvijas armiju. Jā, labi. Aivar? Nē, es arī, protams, lepojos. Vienīgais man žēl, kad es man nav iznācis dienēt Latvijas armijā, Krievu armijā. Es arī Krievu armijā dienēju. Mm-hmm. Nu jā, bet es būtu daudz priecīgāks un arī forma būtu daudz smukāka, man liekas. Un tad skatoties vienu uz mūsu brašuļiem un formu, tur pārņem lepnums bijām arī parādē 11. novembra ar puikām jaunākajiem skatījāmies. Tā kā, nu, es pat es nesaprotu, kur tie 30%, jo katrs, kas skatās uz mūsu puišiem. Nu, protams, ka mēs vienmēr gribētu, lai mums būtu bruņojums, tur var būt labāks cilvēks, vairāk un tā, bet lai kā, nu, mēs lepojamies ar saviem karavīriem. Mm-hmm. Nu, Gunti, uzdošu to pašu jautājumu uzdevu kungiem. Nu, es arī lepojos. Nu, es savu pašā sākumā teicu, tas ir normāli, tas ir pašsaprotami, ka mēs, tie ir mūsu drošības sargi pirmie. Un es esmu droši, ka tad, kad būs jākaro, es ceru, ka nebūs. Vismaz tādās tiešās kardarbība. Bet, ka... Vai šāda aptaujā nedaudz neparāda arī tās patriotiskās jūtas? Nu, manā skatījumā tas patriotisms kaut kādā veidā aug. Nu, es to redzu savā paziņu lokā, un viņš vairojās. Vairojās gan mākslā, gan arī visiem jaunajiem latviešu mairažotājiem, kas kaut ko veido, un visur tiek iepīt šis latviskais. Viņš kaut kā tiek kultivēts un tiek veidots, un šis kamoliņš paliek lielāks un lielāks. Nonāk pie saviem pamatiem un saknēm, un arvien vairāk cilvēki izjūt to kā nepieciešamību. Tas jau ir tikai labi, diemžēl vien daļa cilvēku ir apmaldījušies un joprojām atrodās arī mūsu valstī. Nu, tas, ko mēs varam viņiem novēlēt, tikai atrast sevi. Un, ja atrast bet mēs, mēs ņemam palīdzēt kaut kādā veidā. Bet, nu, valsts jau to dara un dota šādu iespēju vai pietiekošu, un to var diskutēt. Bet kaut kādā, Simant, ja tu par tiem apmaldījušamies, tad es teiktu, ka droši vien kaut kādā kategorijā droši vien tu man arī pieskaitītu pie tas, kurš ir apmaldījies. Nu, beidz. Nē, es domāju, piemēram, ja mēs runājam par Latviju kopumā,
patriotam ir jā, nu tad nu es paušu savu viedokli. Patriotam ir jābūt, ja, un ir jābūt savas valsts patriotam, mīlam armiju, mīlam zemi, mīlam sākam ar visu ar savu un tā tālāk. Bet tas nekādā mērā nedrīkst caur to diskriminēt kaut ko citu. Ja? Tu vari būt savs patriots, bet tu nedrīkst nolaist citus tautības līdz ar to zemāk. Ja? Un teikt, ka tie ir kaut kādi sliktāki. Ja? Un tāpēc, piemēram... Viens neko mums nav Jā, bet piemēram, kaut kādā ziņā ekonomikā, piemēram, es teiktu, ka es esmu Eiropas patriots nekā Latvijas patriots. Ja? Jo es zinu, ka es gribu, lai Eiropas produkcija. Jo Latvijas patriotam ekonomikā, es teiktu, ir būt riskanti. Tāpēc, ka ja mēs slēdzamies iekšā nu, no tāda no nacionālā viedokļa, tad mēs par visu sākam maksāt daudz dārgāk, mums ir mazliet citādāk, izdevīgāk, mums ir būt Eiropas patriotiem, un es teiktu, lai tas nacionālais vairāk parādās eksportā, nevis tādā tirgus slēgšanā. Tam es piekrītu ļoti piekrītu arī, jā, precīzi. Ja mēs piekrītam, tad ejam tālāk, beidzam armijas tēmu, esam norunājuši vairāk kā raidījuma 3/4 par armiju, par karu un par visu šo. Nākamais temats, par ko ļoti daudz ir runāts un runās vēl tikpat daudz. Kāpēc nevar ceļa nodokļa saucamo, ko mēs maksājam katru gadu ejot auto apskati, ka tas nevarētu būt klāt pie degvielas, kur mēs samaksājam braucot? Un tas būtībā būtu tā, ka cik brauc, tik maksā nodokli, vienkārši valodā sakot. Kur ir tā problēma, ka mēs neesam līdz tam tikuši? Problēma ir tāda, kad likumdevēji pieņem lēmumus. Viens no likumdevējiem 10. Saimā, kad tikko bija ievēlēts un pieņēmām 2011. Gada budžetu, kad atkal bija konsolidācijas pasākumi, bija transporta līdzekļu nodokļu celšana. Nu, lai konsolidētu šo budžetu, lai būtu kaut kāda papildus ieņēmuma, es arī piedāvāju, ka to, vismaz to daļu, kas, ko ir paredzēts celt, labāk pieliekam pie akcijas nodokļa. Tieši pēc šī principa, kad tas, kas brauc vairāk, lai viņš arī maksā vairāk. Tam, kam stāv viņa mašīna garāžā, nu, tad viņš nemaksā neko. Lietuva to ir izdarījusi, Igaunija to ir izdarījusi. Un pat neskatoties uz to, mums neskāpēc tā, nu, tā degvielas cena tur nemaz nav labāk. Kas ir ieinteresēts tajā, es nesaprotu. Jūsprāt, nu. Kuram no tā makā ripo vairāk nauda? Es godīgi sakot, tiešām nesaprotu. Nu? Aivar, nezinu. Kurš zin? Pat vairāk kārt, tas nebija vienīgā reize, ka mēs par to esam diskutējuši, un esam pārliecināts, ka tu tagad, kad akcijas nodokļa likums atkal būs vaļā, un visai drīz saistībā ar alkohola akcijas palielināšanu, un arī ar citu akcijas nodokļu varbūt tur pieslīpēšanu, tad es noteikti piedāvāšu šo te principu. Starp citu, pavisam nesen, man liekas, no reģiona partijas kāds, reģiona apvienības kāds piedāvāja, kad vajadzētu šo darīt. Jā, Dainis Leipiņš. Kur ir, jā. Nu, tad, manuprāt, tas ir pareizi. Mhm. Es nezinu, būtībā. Es domāju, ka tur ir kaut kas, man ir... Skaidrs, ka Lietuva to ir izdarījis, Igaunija ir izdarījis, un mēs tieši skatījos tās Igaunijas cenas, un tur ar to tas brīnum. Tas brīnums ir tajā, ka ar visu to pielikto, iekļauto nodevu tur iekšā, tur tās degvielas cenas tiešām ir nu, minimāli, bet tomēr zemāks, vai vismaz salīdzināms. Es nezinu, man ir versija. Man ir viena versija, ko es savu imantam pirms ēteri izteicu tādu, ka iespējams CSDD, kas manuprāt ir šobrīd šīs nodevas iekasētājs, īsti gluži negrib laist vajā šo te iekasēšanu. Ja? Tas nozīmē, ka viņiem iespējams no tā ir darba vietas, no tā kaut kas atlecs. Un, nu, tādā labā nozīmē, es domāju, atlecs, ne jau tādā uzreiz akšanas ziņā. Bet šis ir kārtējais, nu kā saka, vieta, nu, labi, atkal tās partija barotas tā negrib teikt uzreiz, bet nu, tu tam tur ir, jā, un tā tālāk. Es domāju, ka tur ir kaut kādi šādi te, iespējams tādas politiskās nianses, jā, iespējams tas ir saistīts ar to, ka varbūt tur ir kaut kāds bažas, ka līdz ar to kaut kas varētu iekasēties mazāk. Jā, tā doma bija. Tas bija nākamais jautājums. Argumenti izskanēja tādi, ka ja mēs tagad pieliksim to pie akcijas, tātad degvielas cena palielināsies un tas vairos kontrabandas īpatsvaru. Bet tā tāda mazspējas apliecināšana. Tas sanāk tā, ka mēs ar to netiekam galā vai nespēsim tik galā nu tādējādi, kad pieļausim, kad kontrabandas apjomi pieaugs, nu, manuprāt, tie nevar būt argumenti. Jo tas, ko Guntis teica, pēc, nu, principā sanāk tā, ka novienkāršojot sistēmu,
noņemot vienu nodokli nost un ieliekot to citā nodoklī, mums nu, administrēšanas izmaksas samazinās. Bet šobrīd, ap citu runāt, kāpēc to nedarīt? Šobrīd tam būtu ļoti labs laiks, ņemot vērā, ka degvielas cenas ir zemes. Jā, tieši tā. Un šie transporta uzņēmumi nemaz tā neceņšas, kā saka, samazināt savas braukšanas talonu cenas, bet kluši pretēji. Ja? Tātad ātri varētu šo nodokli ielikt tajā degvielas cenā, kas varbūt pat tur, es nezinu, pa 1 eiro centu vai varētu pat varbūt visu diviem pieaugt, ja. 2 eiro centu aptuveni, ja. Bet tad atkal mums it kā nevajadzētu izjust kādā pārtikā vai kaut kur tamlīdzīgi, jo līdz šim mēs tā kā degviela ir kritusies cenā. Mhm. Aivar, nu tavs viedoklis par to, ka mēs tagad runājam arī, nu. Mēs tikai kā nedaudz izstumam no šīm tematiem. Nē, tu vai jau tevi sarunā. Daudz stāsti. Es tieši tev pagājušajā teicu, ne es braucu, ne es māku braukt. Man tas ir, nu Tu esi patērētājs braukšanā, nevis reālais braucējs. Tu varbūt brauc ar taksometru. Taksometrs arī tomēr, nu viņš arī maksā nodokli vai arī maksā nodokli ar degvielu. Kaut kā tu pārvietojies ar paklaitu un ilidoju. Bet tas jau nemainīja priekš. Vēl jau ir kājas tāds cilvēki. Jau, vēl ir kā. Aivar, tas nemainīs lietas būtību absolūti. Jo vienalga, vai tas taksometra šoferis vai viņa kompānija samaksās nodokli atsevišķi sākumā par mašīnu un pēc tam degvielā. Tā kā tas... Nu jā, vienīgais, ja viņi maksās, tad man būs vienkārši, nu mazliet tā kauns viņiem acīs skatīties. Bet tā citādā ziņā absolūti man vienalga. Jā. Aivars šodien ļoti atbalsta visu lietas tā. Ir viena interesanta paradoksāla situācija. Visi mēs zinām, kādi mums tie ceļi ir. Nu, diezgan bēdīgi ir. Latvijas autovadītā ir būtībā gandrīz viss neizdevīgākais stāvoklī Baltijas valstīs, jo ir ļoti augsts nodokļi. Viss šīs nodevas, ceļa nodoklis, kas mums vēl par nodokļiem ir? Nu, akcijas iet, viņai vajadzētu iet uz ceļa uzlabošanu. Redz, mēs maksājām, principā, gandrīz visvairāk no visiem, bet mums ir Es teikšu sliktākie ceļi. Kā tas iespējams? Budžet. Okay, Latvijā mums ir pa daudz to ceļu. Tas ir jau sareiķināts, ka uz vienu iedzīvotāju Latvijā ir par daudz šo ceļu kilometru, nu, kad varētu kaut ko tur saīsināt. Bet, bet varbūt mēs tā racionāli skatāmies. Mums latviešiem tāda karma, tie sliktie ceļi. Nē, Latvijas laikā, brīvvalsts laikā, pirms kara, nu, es domāju, ka mēs varējām lepoties ar saviem ceļiem. Daži vēl tagad, manuprāt, ir pateicoties tā laika ieguldījumam, vēl ir kaut cik ciešami. Ja? Bet, jā, kaut kā tā budžeta konsolidācija ir savu ar tavu nelabvēlīgi devus, bet tas nav attaisnojums. Bet man šķiet, ka tas viss tāds, tas ceļu stāsts ir kaut kāds, nu, viņš velkas jau no 90. Gadiem. Nu, kaut kur, man liekas, ja runājam par 95. Kaut kā 2000 tas posms, kad bija Krištapāns satiks ministrs un vēl tur veseli, kā saka, vārds. Man šķiet, ka tajā brīdī ir kaut kur kaut kāda lēmuma pieņemta nepareizi. Nu, viņam ir nu, kaut kāda tāda veida nepareiza attīstība, tā ceļu attīstībā bijusi. Un tagad, protams, ka ir jāsaremontē viss un tur tās bedres jau ir. Nu, protams, ka tu nevar vienā gadā aiztaisīt no finansēm, tev naudas nav tik daudz, lai tu salabotu visu ceļu. Un otrs, nu, vajag taču braukt, ja mēs aiztaisīsim. Nu, tagad uz šoseju uz Ventspilu ciet, tāpēc, ka viņi remontē. Nu, kaut kā vajag. Es domāju, ka tas ir vēsturiski izveidojies, un tas ir Latvijas viens no tādiem, kā saka, neatrisinātiem jautājumiem, kuru kā saka, mēs ne pa to ceļu aizgājām jau kādu laiciņu atpakaļ. Ko jūs ar kolēģiem par šo runājat parlamentā? Nu, par to noteikti tiek runāts. Jā, tas ir jautājums. Es domāju, numur trīnē, kā viņš ir. Tas ir tā, ka ir tā robeža šķirtne pārkāpta, kad ceļi sagrūst, un viņos netiek ieguldīts, lai uzturētu. Un tad notiek kas? Tad notiek līdzekļu, nu tāda, maigi sakot, neliederīga tērēšana, uzturot, lāpot bedrītes. Tā vietā, lai varbūt to pašu naudu ieguldītu, kaut vai salabotu vienu posmu tam pašam ceļam, bet pilnībā, ja dažbrīd ir tādi ceļa posmi, kas bija joprojām, viņš ir katastrofāls, tas ir braucot uz Valli, no tas ir vecumnieka puse no vecumniekiem. Tad ir daudz tie posmi. Nu, ir vairāk jā, tad ir vispār daudz... nereāli izbraukt. Tur ir ārprātīgi bedres. Viņusim paņem kaut vai noņem to asfaltu nost, nevis lāp ar bedrītēm. Un nu kaut vai sataisa
vienu ceturto daļu, uzliek asfaltu, nu, nākošu gadu uzliek vēl vienu ceturto daļu. Mm-hmm. Kaut vai tādā veidā milzīgas naudas tiek iztērētas bedrīšu lāpīšanā, jo tas ir dārgi. Iedomājieties, lai mašīna kaut vai brauktu visu to posmu, aizlāpītu, cilvēki strādātu. Nu, nu, tas ir nelietderīgi. Es saprotu, ka bedres ir jālāp ciet, bet, bet daži ceļi ir tādi, kur labāk uztaisam. Jā, bet, man, bet zini, ka tur, man liekas, tur ir tāda, nu, kopa, es teiktu, ka tāda, tie Latvijas ceļa attēlo mazliet tādu kopējo Latvijas politisko ainu. Jo no vienas puses tā viena no problēmām ir tāda, ka... ka neviens ministrs jau tur ilgi nav turējis. Viņš ir kaut ko izdomājis, kaut ko iesācis, tad atkal atnāk cits ministrs, ja, un tam ir cits prioritātes. Tā ir veselības jomā, manuprāt, ir. Nu, es teiktu, pat, pat tos cejus mēs vislabāk redzam to bardaku. Ja? Un līdz ar to nav, nu, kā saka, tādas skaidras nu, vadlīnijas tajā visā jomā, ko mēs būtu vilkuši 20 gadus. Ja? Ir tādas, ir šitādi, nu, tur, kur Imants izdomā, ka vajag vispār, kā saka, nojaukt to ceju nost. Un, tāpēc, un taisnība arī ir līdz kā ar to kopšanu, tas tāpat kā ar tiem zobiem, ka viņi ir jātīra, ja? Un tad, tad to caurumu nebūs, jo viņas mazāk Precīz. Tīri, ielaid, tad tu ej pie jau... zobārstu un beigās tev vajag protēzi, kas jau mazāk štupēra. Mākslinieks nobeigšu šo tēmu, Aivar, lūdzu. Jo ir vēl viens variants Imantam, ja tev nepatīk tas, kur tu teici, kur tu brauc. Nu, es braucu pirmdien uz Tallinu, ideāli šosē, uzliec Karel Gotu, brauc turp, šurp. Nu, tomēr tu brauc, baigais malas. Tas nozīmē, ka tur cilvēkiem nevajadzētu dzīvot, un vai uz turien nevajadzētu braukt. Nu, arī variants. Ļoti mākslinieciski. Vai ne? Es domāju, ar šo māksliniecisko pieeju arī slēgsim raidījumu un slēgsim šo darba nedēļu. Godam pavadīt. Paldies, ka atnācāt ciemos. Paldies, ka dalījāties viedokļos. Bija interesanti, uzzinājām daudz ko. Daudz ko noderīgu, un ceru, ka skatītāji jums bija kaut kas noderīgs, un būs nedaudz vēl pārdomām par brīvdienām, kādā vakarā kaut ko pārdomāt. Teikšu vēlreiz paldies, paldies. Veiksmīgs brīvdienas, lai viss izdodās. Paldies, skatītāji, tas šajā nedēļā viss, un šodien viss. Tiekamies jau nākamnedēļ, pirmdien, pulkstens 5. Atā!